pauzē, jūnijā. Beidzot viņš saņēma izsaukumu uz Ruandas izlase. Vēl nedebitēja, palika uz rezervistu soliņa, bet viņa komanda izcīnīja vērtīgu uzvaru 1-0. Ticiet vai ne, bet Ruandas izlase pašlaik pretendē uz iekļūšanu pasaules kausa izcīņā, kas notiks, respektīvi fināla turnīrā, kas notiks 26. Gadā ASV, Kanādā, Meksikā. Un tajā grupā māsa komanda apsteidz arī Nigērijas valstsvienību. Tā kā, kas to lai zina, varbūt dabūsim šādā veidā pirmo virslīgas spēlētāju pasaules kausa fināla turnīrā. Skatāmies tagad meta labo uzbrukumu organizē vairākas tādas. Un par to pēc šīs standarta situācijas ar Alas Maslows. Viņa kreisā kāja, droši vien Sitijs. Tieši tā, Sitijans. Buba lido vārtu mērķi. Tomēr Alvim Sorokinam būtiskas problēmas nesagādā. Un kas to lai zina, abi divi draudīgi nostājušies. Sorokins, jā, nu, atstāja Maslows bumbu. Šicikovsī, bumba patrāpa stabu, atlēkušī bumba, vēlreiz Deklaus. Un vai nav aizmugur, ir aizmugur, uzreiz to varu pateikt. Jautājums vai nebija uz pievārtu stabu kāds no metiešiem, bet pārliecina. Gudermaņa ļoti pieredzējušā tiesaša asistenta ar starptautisko pieredzi. Brīnišķīgs Šicikovsītiens, nu, raugāmies. Nu, ir aizmugura, pie stabu nav neviena metieša. Nesapratās nesadalīja bumbu, tas ļauj viesiem vēlreiz centrēt no stūra karodziņa pozīcijas. Un te ir laba pozīcija, Vilnīs! Tā kā nezinu, vai Kudrjavcevs būtu pirmais, ja Olimbašos uzņemtu maksimālo ātrumu, bet tā epizode ir pagātnē. Korejā atņem bumbu Pūram, Korejā apspēlē, Korejā! Kudrjavcevs saves, nu vai tik ne pirmais saves tāds. Tā kā arī tāds diezgan apkaunojušs rādītājs 20 spēlēs 15 gūtie vārti, Liepājas futbolam, futbola klubam Liepāja. Bet Jelgavai ir vēl mazāk. Un šajā spēlē Šičekos trāpīja pa vārtu stabu. Bet arī neatļaušos apgalvot, ka Jelgava šajā puslaikā ir pelnījusi vārtus. O, šeit laba pozīcija. O, Loko Ede. Pret Daugavpili laba spēle, īstenībā es teikšu, Daugavpili ir ļoti līdzīga. Jelgava pret Daugavpili esplanādē, tur ilgu laiku 0-0, divas trešdaļas no spēles un beigās 3 Jelgava salaida. 0-3, tad 0-0 par tukumu, atkal bez gūtiem vārtiem. Un arī šis puslaiks Valērija Erecko komandai Deklau. Vienkārši Deklaus kā komandas kapteinis un spēlētājs, kurš tāpat kā vientiesas pretinieku rindās prot spēlēt divās pozīcijās. Andris Deklaus pārtop par centra aizsargu māsa vietā. Arī šeit jāraugās, es domāju, tādā pašā kontekstā. Uzmaiņu nākušais Hanada un ar dūrēm Alvis Sorokins. Tagad Maslova kreisā kājā, skaists seivs. Beidzot ir vērts elst un pūst. To mēs redzam. Kudrjavcevs ar kāju nesekmīgi tieši Jordanam Benderam kājās. Melnis ir lieliska piespēle, izgaciņus ar tienu kā rodziņš pacels. Nu, likās tāds skaista izspēlīte, bet nu, tā vai no šī rakursa mēs kaut ko sapratīsim. Nu, jā, es teikšu, ka bija tomēr aizmugurē. Nu, tādā dinamikā abi balsti. Nu, redzu arī spārni. Tagad Glaudāns Valmieras jau pavisam citādi nekā pirmajā puslaikā. Glaudāns pieskata Novikovu, ar kuru daudz arī meta ir spēlējusi tieši uzbrukuma sākuma fāzēs. Vilnis, manuprāt, netik bieži, tad varbūt arī tāpēc arī zemāk spēlē Valmieras. Tagad Valmieras ieslēdzās. Valmieras atņēma bumbu caur vidu. Šicekovs pa kreisi Glaudānam. Bumba soda laukumā. Agris Glaudāns piespēlē. Bumba ir vārtos. 1-0, neviens cits kā Džozefs Oloko Ede. Un dabū tomēr Jelgavnieki vadību. Vairāk viņi vēlējās, kaut gan arī atceramies Vinis Souzas momentus pie Jelgavas vārtiem, bet tagad mainieki izvirzās vadībā. Nu šķiet, ka arī Alvim Sorokinam ne tā labāka epizode, kā visai aizsardzības darbībās. Sākās viss ar Valmiera pārtento bumbu. Tagad jau redzam beigās Glaudāns vārtu priekšā un diezgan akrobātiski. Neskatoties uz Oskara vientiesa klātbūtni. 4. tiesaša. Un kurš tas skrien? Nu, ja es pareizi saskatu, tas tieši varētu arī būt Ivulāns. Man būtu jāmin, varbūt arī Vinis Souza varētu nomainīt tik, bet Salsitians. Lūk, tagad sāk spēlētāji uzņemties iniciatīvu, amerikānis. Šobrīd starppilsētu Jelgavas autobus. Tā ir jāmēģina domāt tādā vienkāršākā veidā. Limbašovs atkal pazaudē bumbu zem kājām. Cits pieredzējušais spēlētājs Kļuškins viņu apzok. Un 2-2. Večers ir gatavs saņemt no Edes piespēli. Bet Oloko Ede spēlē pats, viņam atļauj meistrība Sitijans. Jāspēlē Sorokinam. Šodien šusts ir pieteiks, bet pagaidām laukumā nav devies. Limbašovs
Mulim Bašos tiek garām pret spēlētājiem. Centrējums soda laukuma ar Celīti. Arī tā var nospēlēt centra aizsargs Valters Purs. Un atkal Loko Ede. Cik grūti metas aizsargiem ar viņu. Nu, Vilnis to ar rokām pieturēja, bet Loko Ede izraujies no viņa apskā vieniem un vārtu pārliknīs. Otro reizi šajā mačā metu glābi. Arī tāda vārtu gūšanas iespēja radās metai. Vēl rezultātā mēs op 0-0. Ivulāns pa vārtu ārpusī. Tī, lai jūs nenodomājat, ka ir vārti. Šie vienmēr tādi Jelgavas soda laukumā. Un Bašaus pienāk vēl mazliet tuvāk. Centrējums nu, pārāk zemu. Un ir silpa Jelgavas soliņš. Gavilē ir uzvara, ir reta uzvara Jelgavas komandai. Rezultātu 1-0.